Šīs ir pieci. Svētdiena nav svētdiena bez gardēšu svētdienas, un es veicinu Ievai Andersonai šoreiz bez viņas, bet, es domāju, radījums tāpat būs lielisks, jo studijā ir Valters Zirdziņš, un runāsim par medījumiem. Labrīt, Valter! Labrīt! Labrīt! Nu, svētki nāk, un nu, tiešām, man liekas, tas medījums ir ļoti piemērots, lai mēs to liktu gadā, ja, protams, mēs ēdam gaļu. Jā, es arī domāju, ka medījums ir īsta ziemas lieta. Jo tu vasarā kaut kā vieglāk gribas. Kaut gan, kā ir vispār restorānos? Vasarā tiešām mazāk pasūta gaļu kā ziemā? Es domāju, ka arī pasūta izņemot, varbūt, līgo svētkas. un medījums ir gan dēļ savas sezonalitātes, tad, kad viņi medī, tas ir ziemas periods, un arī dēļ tā, ka nu, vispār man kaut kā sasaucās ar ziemu, ar sarkano gaļu kā tādu, nu, kad tad mēs viņu ēdam ziemā. Valter, kā var nonākt līdz mediju mēšanai, jo es varu pasāstīt stāst par sevi, ka neko tādu neēdu, un pat ja man vecāki varbūt piedāvāja, man īpaši negašoja, tad es nokļuvu ģimenē, kur bija mednieki, kur bija meža desas, meža pelmeņi un meža gaļa, protams, svētkos, un zinit, vairs atgriezties pie parastās vai nemaz negribas, bet kā vispār cilvēks var nonākt līdz tam, nu, citā situācijā, ne tā kā man, piemēram. Jā. Es tad minēju, pirms tam es arī zinu no otru stāstu, ja, kad dabūt daudz mediju un tad par veģetāries kļūst kāreiz. Bet, nu, vai nu tev jābūt gurmānam, jāstaigā par restorāniem, vai nu tas, kā tu minēji, ir, nu, vai nu ģimenē, vai kaut kur ir jātiek pie viņas. Un jāiemīlās vispār sarkanajā gaļā, ja. Nu, mediju, lielopgaļa, ņērgaļa, jau tā līdzīgi ļoti. Bet sākotnēji, vai tas nav mazliet grūti, jo tomēr ir... Tā garša ir netipiska un nepierasta. Ja tu pirms tam mēs ēdzi tikai iespējams cūgaļu un vistas gaļu, tad tas ir mazliet citādāk. Nu, svaigai, teiksim, gatavotai gaļai varbūt vairāk jūt, bet ja jūs, nu jā, medījumu desa, konzervos, varbūt tā specifiskā garša jau vairs nav tik daudz. Un es nedomāju, ka viņi tik ļoti specifiski ir, ja, izņemot tur briedi riesa laikā, kad varbūt nevajadzētu ēst, bet... Nav specifiski, ir ļoti, ļoti garšīgi. Vai tu pats esi medījis? Nē, es nemedīju un arī nemakšķerēju, lai cik tas dīvaini nebūtu. Es nomedīju jākādas trīs dzīvnieks, manuprāt, bet tas gan bija ar automašīnu. O, nu tas tā alternatīvais medību veids mūsdienās. Bet es atceros raidījums par pop-up restorānu. Kā viņi sauc Latvijas garša? Kāpēc mēs pēkšņi aizmirsām nosaukumu? Vienas dienas restorāns, jā. Un tur vienu no jums, kad tēma bija medījumi, sūtīja tātad medībās. Nu, ar kādām emocijām atgriezās Kaspars Jansons? Kaspars Jansons. Jā. Viņš bija tik ļoti pārņemts, viņš mums stāstīja par to mednieku izcēla un par to svaigo garšu, par tiem riekstu aromātiem, par to mežu, kur viņš staigājas, un viņš vesālu, nezinu, stundas divas mums visiem stāstīja, ka mēs bijām pārņemti ar to. Un neliela daļa meža, to arī es šodien atnesu mums uz studiju. Pastāsti, kāpēc? Jā, nu, personīgi pats arī diezgan regulāri pie šāvu restorānu vajadzībām aizbraucu arī uz mežu, nu, jebkurā gadījumā uz laukiem, lai būtu foršas lietas, ko vāzē likt. Un tad paņemu arī kaut ko tādu līdzi, kas ir ziemīgs vasarā vasaras lietas. Un tas, kas tev šķīvi ir, viss ir tas, kur arī medījums kādā vidē ir atradies. Jā, šeit ir gan interesanti kadiķa šķirne, gan mēlenes, gan brūklenes. Visur tur, kur tas briedis un stirniņi staigājas. Tā tad iespējams tur bijusi kāda medījuma kāja. Viennozīmīgi. Sur citu izskatās arī nedaudz kā adventas dekors, ja šodien ir pirmā advente. Jā, tas ir medījuma adventas dekors zvēriem visiem. Burvīgi. Klau vēsturiski vispār medījumi tiek jau sen ēsti, latvieši jau sen ir ķērušies piešā. Man liekas, ka visos laikos pasaulē un franču pavā receptēs ir medījumi, viss, kas saistās ar pilīm, ar karaļiem un tā tālāk ir, man liekas, pamatā ir bijusi medījuma gaļa, ko viņi medījuši ir. Bet ar ko šis medījums ir labāks iespējams par to, par citu gaļu?
Jā, nu man jau liekas, es ieteiktu medījumu vispār ēst. Es domāju, ka arī ir viennozīmīgi veselīgāka gaļa par, piemēram, cūgaļu. Medījumam atcerieties, ka ir krietni mazāki tauki. Tauki arī vispār nu tāda nav. Tieks rūpēs par holesterīnu, kas grib diētiskā gaļa lietot arī bērniem, jā, teiksim, pagatavot. Medījums ļoti, ļoti veselīga gaļa. Ak tā. Jā, tīrē veselības iedokļi. Klau, Valter, man mājās ir medījuma konzervi un bieži vien ir tā, ka nu, slinkums iet uz veikalu un tad es tāpat domāju, bet tas varbūt, ko es dabošu tajā veikalā, tas nebūs tik labs kāds medījuma konzervs. Vai man ir taisnība? Vai ir labi medījuma konzervi pret veikala gaļu, bet svaigu? Es domāju, ka viss ir ļoti labs arī konzervi, arī desas. Konzervs, domāju, ka es nezinu, tu svētku kaldā varbūt liksi, bet kad tu pārgājienā iesi kaut kur noteikti, tad tu vari paņemt līdzi, un tas ir ļoti, ļoti garšīgs. Un nevajag iedomāties, ka briedis vai stirna, tā ir filēja vai karbonāde un steiks tikai, bet es ieteiktu arī kādu garšīgu pīrāgu izcept, kādu pastētu uztaisīt, tas ir ļoti, ļoti garšīgi. Parunājām nedaudz jau par medījumiem, bet par tādiem klasiskajiem medījumiem, bet vēl taču par medījumiem sauc arī, piemēram, meža putnus, pīles, fazānus un šos dzīvnieciņus, vai ne? Jā. Tā ir. Mārtiņa dienu gan jau esam padzīvojuši un tur gan liek galdā cepeti kādu no šiem ļoti iespējams. Ciemsvētkos arī gatavo pīli, vai ne? Pīli, zosi. Es kaut ko gatavoju. Un kādas īpatnības varbūt garšas vai pagatavošanas ir šiem? Jā. Nu, pa cik tā ir medījuma gaļa, tad medījuma putniem visiem arī tā ir sarkanā gaļa. Dimbam garšo, mēs viņu varam krūtiņu necept gatavu, arī tādu medium rare pagatavot, jā, sulīgu. Savu meža garšu ir ļoti, ļoti garda. Varam cepeti, varam marinēt, tā kā garšīgi sarkanīgi mērķi uztaisīt, jā, pie medījuma putniem. Un zupu vārīt lielisku. Tāds, ko varam darīt. Man kādreiz bez meža pīlēm, es vienreiz dzīvē arī nācās gatavot, man liekas, tas bija rubenis, mednis, putni, ko es nekad nebija gatavojis, un ja vienreiz es tos gatavojis, bija ļoti īpatnē, kad es viņu sadalīju, un tā gaļa bija daļēji sarkana, un daļēji bija kaut kas gaišs tā kā no vistas, un tad es nevarēju saprast viņu gatavot tā kā gatavu vai tā kā sarkano gaļu. Tas bija interesanti šiem putniem strādāt. Un? Kāds bija tavs lēmums, ko tu izdarīji? Nē, es atradu vidas ceļu un izvēlējos tomēr viņu tā vidē gatavotu, bet tas bija ļoti interesanti, jā. 5 LV.